Lai žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā dienā mēs pārdomāsim Dieva vārdus no apostoļa Pāvila vēstules Efeziešiem 1. Nodaļas. Jēzu Kristu arī mēs pēc Dieva sākotnējā nodoma kļuvām par īpašumu Dievam, kas visas lietas dara pēc savas gribas lēmuma. Lai mēs būtu viņa godības slava, mēs, kas jau iepriekš esam cerējuši uz Kristu, viņā jūs arī esat dzirdējuši patiesības vārdu, savas pestīšanas evaņģēliju, un viņā jūs, ticēdami šim evaņģēlijam, esat apzīmogot ar apsolīto svēto garu, kas ir ķīla tam, ka mēs saņemsim mantojumu un ka viņš mums ir izpircis sev par īpašumu, lai mēs esam viņa godības slava. Tādēļ arī es, dzirdēdams par jūsu ticību kungā Jēzū un par jūsu mīlestību uz visiem svētajiem, nemitos pateikties par jums, pastāvīgi pieminēdams jūs savās lūkšanās, lai mūsu kunga Jēzus Kristus Dievs, godības Tēvs, dod jums gudrības un atklāsmes garu, tā, ka jūs viņu atzīstat, lai jūsu gara acis būtu apgaismotas un lai jūs zinātu, kas ir viņa aicinājuma cerība un kādu godības bagātību iemanto viņa svētie. Lai jūs zinātu, cik neizmērojama liela ir viņa dievišķā varenība, kas darbojas pie mums ticīgajiem. Āmen. Mīļais Kungs un Dievs, lai Tev slavu un pateicību par Tavu svēto vārdu dāvanu, par visiem šiem brīnišķajiem apsolījumiem, kurus Tu mums dāvā. Nāc svētī mūsu patiesībā, jo Tavs vārds ir un paliek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien mēs svinam Kristīgā baznīcas gada noslēdzošo dievkalpojumu. Un baznīcas gada noslēgums pamatot liek mums arī jautāt par to, kā tad noslēdzas cilvēka dzīve un kā tai vajadzētu noslēgties. Tāpēc nevelti šai dienai ir dots īpašs nosaukums – mūžības svētdiena, mirušo piemiņas diena. Šeit ir divas lietas. Viena ir tā, ka mūsu laicīgā dzīve pavisam noteikti reiz noslēgsies, bet otra, ka piepildīsies Dieva dotie apsolījumi par mūžīgo dzīvību. Un šo ceturtdienu tā lēnām domājot par šīs dienas spēdiķi, man prātā uzausa vienu populāru latviešu dziesmu. Es ceru, ka kādreiz man dārziņš būs, kur ziedēs tik rūzas un nesāpēs sirds. Es secināju, nu viena patiesi skaista un kristīga dziesma. Protams, ja mēs to ieliekam kristīgā saturā. Šī dziesma pauž cilvēka dzīvi visā tās īstenībā. Tā runā par iegūmiem, zaudējumiem un vilšanos. Un tomēr arī par cerību. Jo es ceru, ka kādreiz man dārziņš būs, kur ziedēs tik rozes un nesāpēs sirds. Šī grēka samaitātā pasaule ir dārziņš, kurā piedzīvojam vilšanos un zaudējumu sāpes. Savukārt Bībelē 90. Psalmā lasām, mūsu dzīvības laiks ir 70 gadi, un ja kāds ļoti stiprs 80, un mūža ieguvums ir grūtums un bēdas, tas paiet ātri un mēs aizlidojam kā ar spārniem. Mūža ieguvums ir grūtums un bēdas. Dārziņš ir daudz sirdsāpēm, kas liek daudz nopūsties un liek jautāt, vai kaut kas šajā pasaulē var būt arī citādāk, un vai būs reiz citādāk. Bet tā kā šajā dziesmā
mēs sakām un apliecinām, ka ceram uz to, ka reiz mums būs dārziņš. Reiz mums būs tāda dzīve, kur ziedēs tik rozes un nesāpēs sirds. Un to Bībeles noslēgumā mums atgādina Dieva apsolījuma vārdi. Un Dievs noslaucīs visas asaras no viņu acīm. Un nāves vairs nebūs. Nec bēdu, nec vaimanu, nec sāpju vairs nebūs, jo viss bijušais ir pagājis. Un te es atkal varu atgādināt, ka kristīgā cerība nav muļķu mierinājums vai kā tāda vāja dziestoša liesmiņa. Nē, kristīgā cerība ir droša un stāv kā klints. Un ar prieku katru dievkalpoju mēs taču ticības apliecībā sakām, es ticu uz miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Un mums pie šīs ticības ir jāpaliek, tā ir jāapliecina, un šī ticība ir jāstiprina. Un lai tas tā būtu, es nostājos blakus mūsu mīļajam apustulim Pāvilam un kopā ar viņu lūdzu par jums. Lai arī jums, mīļā draudze, mūsu Kunga Jēzus Kristus Dievs, godības Tēvs, dod jums gudrības un atklāsmes garu, tā, ka jūs viņu atzīstat, lai jūsu gara acis būtu apgaismotas un lai jūs zinātu, kas ir viņa aicinājuma cerība un kādu godības bagātību iemanto viņa svētie. Jā, es patiešām lūdzu, lai tas pie jums piepildās. Bet ja es lūdzu, lai Dievs dod jums gudrības un atklāsmes garu, un jūs iepazītu Dieva dāvanas, kas dāvā mūžīgo dzīvību, tad, protams, man arī pašam par to ir jāsludina un jāstāsta. Šeit jau nav tā, ka gudrība un atklāsme ienāks mūsos kaut kā ārpus Dieva vārdiem. Nu jā, kaut kas jau kādreiz mūsos ienāk, tikai jautājums, kas tad tur ir, kas tur ienāk. Vai tās ir mūsu paša domas, vai tās nāk no velna, vai tās nāk no Dieva. Tāpēc nevelti mūsu ticības tēvi ir norādījuši, ka Dievs mūs uzrunā ar savu ārējo vārdu. Ar Dieva vārdu uzklausīšanu, nevis ar kādu atklāsmi un meklēšanu sevī. Gudrība un atklāsme, kas stiprina mūsu ticību un cerību uz mūžīgo dzīvošanu, ir meklējami vienīgi Dieva vārdos, kurus varam lasīt un uzklausīt, bet viss cits ārpus Dieva vārdiem ir tumsa un maldi. Bet Dieva vārdi, kā paši tie liecina, ir gaišums uz mūsu ceļiem. Tie dod mums gudrību ikdienai un tie dod mums gudrību un atklāsmi. Šo ticības cerības un prieku par to, ka patiesi reiz mums būs dārziņš, kur ziedēs tik rozes un nesāpēs sirds. Un patiesībā jau ir tā, ka mūžīgo dzīvību ar dārziņu, kur ziedz rozes un nesāp sirds, īsti salīdzināt nevaram. Tāpēc apustols Pāvils saka, ka tad, kad Dieva vārdi apgaismo mūsu acis, mēs raugāmies uz godības bagātību. Nu, tas ir kaut kas daudz vairāk par kādām fiziskām lietām, kas varbūt mums ir tuvas un dārgas. Tas ir kaut kas vairāk par iekšēju labsajūtu. To varbūt varam mēģināt satvert šādā līdzībā, ka tad, kad bērns spēlēja smilškastē ar savām mīļākajām rotaļlietām un vakarā pēc darba tētis vai mama nāk pie bērna, tad bērna uzmanība pilnībā pārslēdzas uz tēti vai mammu, bet smilškastē un visas mātiņas, kas līdz šim bija vērtība, tiek pamestas. Bērns pielec kājās un skrien pie tēti un mammas, jo tieši viņu
klātbūtne ir vislabākā un vērtīgākā dāvana. Tāpēc vislielākā vērtība mūžībā būs Dieva mīlestības klātbūtne. Tā lūk ir īstā godības bagātība. Bet viss cits ir tikai kaut kas mazāks. Bet tomēr jau mēs varam ticēt un cerēt, ka tomēr arī bez savas klātbūtnes Dievs mūžībā mums katram būs sagatavojis kādu patīkamu pārsteigumu, ja viņš māk mūs iepriecināt. Bet šajā vietā man atkal ir jāiedod realitātes izjūtu un jāsaka, ka godības bagātību mūžībā iemanto tikai Dieva bērni, Dieva svētie ļaudis. Šeit vienvirziena ceļš uz debesīm nepastāv. Tāpēc arī apostols Pāvils rakstot Efezas draudzei par godības bagātību mūžībā skaidri arī norāda uz to, kā tad mēs kļuvām vai kļūstam par Dieva bērniem un mūžīgās dzīvības mantiniekiem. Vispirms apostols Pāvils raksta, Jēzu Kristu, arī mēs pēc Dieva sākotnējā nodoma kļuvam par īpašumu Dievam. Tādējādi būt par Dieva bērniem, par svētu tautu un viņa īpašumu nozīmē būt vienotam ar Jēzu Kristu. Tikai viņā un caur viņu mēs saņemam visu, kas mums gan tagadējai, gan dzīvei mūžībā ir vajadzīgs. Kam ir Kristus, tas arī satver visu Dieva doto godības bagātību. Bet kam viņa nav, tam paliek viņa grēki. Un kam nav Kristus, tam paliek nevis godības bagātība, bet gan grēku bagātība, kas saistīta vienotā ķēdē ar Dieva vienīšanu cilvēku novelk eldes dziļumos. Un tad arī tālāk apostols Pāvils nenoklusē nevienu mums nepieciešamo lietu. Tātad vispirms viņš paskaidro, ka mēs kļūstam par Dieva īpašumu tikai Jēzu Kristu. Bet tad arī tālāk viņš paskaidro, kā tas notiek. Un mēģiniet vēlreiz uzmanīgi saklausīt, kas ir pateikts. Jēzu Kristu. Jūs arī esat dzirdējuši patiesības vārdu savas pestīšanas evaņģēliju. Un viņā jūs ticēdami šim evaņģēlijam esat apzīmogot ar apsolīto svēto garu, kas ir ķīla tam, ka mēs saņemsim mantojumu, un ka viņš mūs ir izpiecis sev par īpašumu, lai mēs esam viņa godības slava. Šeit vienā ļoti garā teikumā ir ietvērtas tik daudz tēmas, ka man pietiktu vairākiem spēļiķiem, bet nu mēģināšu izcelt un paskaidrot svarīgāko. Vispirms pirmā un galvenā ir tā, ka godības bagātība mūžībā, kas mums tiek dāvāta Kristu, mums tiek dota Dieva patiesības vārdos un pestīšanas evaņģēlijā. Un tas ir tieši tas, ko es jau pirms brīža sacīju, ka gudrība un atklāsme, kas mums pavēr priekškaros Dieva dāvanā mūžībā, pie mums nenāk citādāk kā vien caur šo ārēju pasludināto un ticībā uzņemto Dieva vārdu. Tātad vispirms nāk pestīšanas evaņģēlija pasludinājums, tad tālāk ticībā to uzņemdami mēs saņemam svēto garu. Un kas ir interesanti, svētā gara klātbūtne mūsos tiek nosaukta par ķīlu, ka mēs saņemsim savu mantojumu mūžībā. Un te nav vietas šaubām vai mazticībai, kur mēs varētu jautāt, nu, nezvai tas viss attiecās uz mani. Ja mēs dzirdām Dieva patiesības vārdus un savas pestīšanas evaņģēliju, un tam ticībā pieķeramies un pie tā paliekam,
tad jā, pavisam noteikti, tā ir mūsu drošība, ka mēs esam mūžīgās dzīvības mātinieki. Bet te, protams, varētu arī piebilst to, ka svētā gara klātbūtne mūsos nav jāattiecina uz kādu īpašu izjūtu, ka kāds atkal varētu sacīt, es jūtu, ka manī ir svētais gars. Nē, apostols Pāvils, svētā gara klātbūtne mūsos nesaista ar izjūtu, bet tikai ar Dieva patiesības vārdu dzirdēšanu un saņemšanu. Tātad, ja mēs dzirdam Dieva vārdus, uzņemam tos, pie tiem turamies, tad arī ir skaidrs, ka mums ir svētais gars, un mēs piederam Dievam, mēs esam viņa mīļie bērni un mūžīgās dzīvības mātinieki. Un patiesi ir arī tas, ko mēs ieraugām, ja šīs lietas pagriežam uz otru pusi, ka tur, kur Dieva vārdu pasludinājums tiek noraidīts, tam netic, tur arī cilvēki paliek savos grēkos un tie iemanto nevis mūžīgo dzīvību, bet mūžīgu pazušanu. Kungs apžēlojies. Tāpēc dievkalpojumiem ir vērtība. Dieva vārdu uzklausīšanā ir vērtība. Jo tā mēs saņemam un tā mēs paturam savas īpašuma tiesības mūžībā. Un tad vēl apostols Pāvils piebilst, ka Dieva patiesības vārdus un viņa žēlastības vēsti dzirdēdami, mēs varam būt pārliecināti par to, ka Kristus mūs ir izpircis sev par īpašumu, lai mēs esam viņa godības slava. Dieva vārdi mums liecina, ka Kristus dēļ visi mūsu grēki tiek piedoti. Mēs esam ar viņa krusta upuri izpirkti. Un turklāt šī liecība mums katram tiek dota svētajā vakarēdienā. Jo tad, kad mēs saņemam Kristus miesu un asinis, tad arī tā ir liecība tam, ka mēs esam vienoti ar Kristu un mēs piederam viņam. Un ja mēs piederam viņam, tad arī mēs esam iemantojuši visu godības bagātību. Nu to, kas ir daudz vairāk, par to dārziņu, kur zied tik rozes un nesāp sirds. Tā ir svētlaime. Tas ir prieks par Dievu klātbūtni, kur šī patiesība arī tik ļoti skaisti tiek apliecināta 73. psalma vārdos. Dievs, kad tu esi mans, tad man nevajag ne debes, ne zemi. Bet lai vai kā, Dievs tomēr mums ir apsolījis jaunas debesis un jaunu zemi, kur taisnība mājo. Bet tas viss, jaunas debesis un jauna zeme, tas viss ir tikai trauks vislielākajai žēlastībai, Dieva paša klātbūtnē. Un šeit ir tas, kas citiem vārdiem skaisti ir pateikts arī vienā no mūsu baznīcas dziesmām. Dievs man māte dārgākā pasaulē un mūžībā. Tātad Jēzu Kristu caur Dieva patiesības vārdiem mums tiek dota visa Dieva žēlastības un dāvanu pilnība. Un kur mēs pie tā paliekam, tur arī pie mums paliek šis skaidrais zīmoks, ka mēs saņemsim savu mantojumu mūžībā. Patiesi tā tas ir, un tāda ir mūsu drošā cerība. Āmen.